Jā, vajadzētu sanākt nulē. Tad ko tas nozīmē, ka mums eksistē netriviāls, un viņu mēs risināsim ar Gausa metodu. Bet to tad darīs kāds cits jau. Megija Neimana varbūt ir. Oh, ir. Tad piedod Megijai. Tad šeit blakus ar Gausa metodu. Ja? Tad ar to izslēgt. Pie tam šeit ir ļoti labi, jo šeit ir vieninieks. Un pie x uzreiz varam izslēgt 2x un 4x. Ir ideja skaidra, ar ko mēs reizināsim pirmo un pieskaitīsim otrai. Atceries, ar mīnus 2. Jā, pirmo reizināsim ar mīnus 2, pieskaitīsim otrai. Un jā, uzreiz reiz mīnus 4. Jā, tad reiz mīnus 4 un pieskaitam. Nu, tur var padzēst. Tā, labi. Pirmā rinda paliek nemainīga. Tā rinda, ar ko mēs iedarbojamies, to mēs nemainam. Jā. Mainās tikai tās, uz kurām mēs iedarbojamies. Mīnus 2y plus y mums sanāk. Jeb mīnus y. Un mīnus 4z. Nē, uzmanīgi. 2z reiz mīnus 2 būs mīnus 4. Un plus mīnus z būs mīnus 5. Mīnus tikai. Tā nav reizināšana. Mīnus, mīnus. Mīnus plus mīnus ir mīnus, vai ne? Tā, labi. Te ir viegli tas, ka tie brīvie locekļi mums nemainās, vai ne? Tātad tikai atkal mīnus y, jo mīnus 4, tagad jau ar 4, jā, mīnus 4y plus 3y ir mīnus y. Tikai nevis mīnus 6, bet 2 reiz 4, mīnus 8 plus 3, mīnus 5z ir 0. Vienādi. Tā jau īstenībā arī vajadzēja būt, ja? Jo tam homogēnam gadījumam mums ir vai nu triviāls, vai eksistē bezgalīgi daudz. Un tagad tad vienu to rindiņu varam dzēst. Svītrojam ārā vienkārši pēdējo rindiņu, jā, dzēšam ārā, jo viņi ir vienā. Vai ne? Un tagad, ko mēs darījām ar to zetu, ņēmām par c, tieši tā. Tā arī rakstam, z ir c. Un izsakam pārējos. Ja? No otrā vienādojuma izsaka y. Un pēc tam no pirmā vienādojuma izsakam x attiecību. Mīnus y ir 5c un y būs mīnus 5c, labi. Un tagad vēl no pirmā x. X sanāks mums 3, jā. Kurā gadījumā bija Z vienāds C? Tad, ja mums nesanāk tas 3 stūrītis, bet ir tā trapeca. Tad, ja pēdējā rindiņā mums sanāk vairāk nekā viens nezināmais, tad mēs tos atlikušos nezināmos apzīmēm ar C, ja ir 2. Ja būtu 3, tad mums vispār būtu C1, C2. Jā, un pierakstam atbildi. Atrisinājums. Tad atkal kortežu veidā, ja? Kā koordinātītis. Tātad pirmā koordināta mums ir 3c, otrā mums būs mīnus 5c, un trešā c, un galā pierakstam, c pieder reāliem skaitļiem. Ja? C pieder ar kopai. Ļoti labi. Labi. Tā, un pēdējais šāda veida, 102. Pirms ķeramies pie matricām. Ja, šodienas galvenais uzdevums būs iesākt matricu uzdevumus. Ar ko mēs šodien iepazināmies. Bet pirms tam vēl viens par šo pašu homogēno gadījumu. Tātad šeit ir vēl parametrs kā šiem piemēram šeit un šiem piemēram šeit. Un mums ir jānosaka, nevis jāprieķina atrisinājums, bet jānosaka ar kādām kā vērtībām vispār dotajai sistēmai eksistēs netriviāls atrisinājums, jo abām šīm sistēmām, protams, ka x un y ir nula,
viņš dar par atrisinājumu. Mums tajā interesē, kad mums eksistēs netriviāls atrisinājums, kādos kā gadījumos. Īsnībā, kādam tam kā būs jābūt šeit? Ar kādām kā vērtībām, kam būs kādai lietai būtu jāapmierina, lai mums varētu eksistēt netriviāls? Lai tas determinants būtu tas nule, vai ne? Visos pārējos gadījumos mums eksistē tikai triviāls. Tad mums jāatrod tādi kā, lai sistēmas determinants būtu nule. Tur sanāks vienkārši parasts vienādojums. Vajadzētu tā būt. Tā kā plus 5Z vai minus 5Z? Plus, jā. Šitas plus, viņš tas jau ir tas. Tā, Laura Grudinska ir. Tad nāk to pirmo, tur divreiz divi, tur man visam vieglāk. Sanāk mīnus reiz mīnus, sanāk mums plusiņš. Jā, tā arī tas sanāks. Ļoti labi. Un Darja Kuznecova varbūt ir. Ir. Oh, tad nāk to otru. Ņem šitas bišķiņu labāk rakstu. Tur jau būs sistēmiņa 3x3, jā? Šeit būs sistēmiņa 3x3. Šitas pie ceturtā piemērīja. Tā, es uzrakstīšu jau nākamu uzdevumu. Tad ķersimies pie matricām. Tā, tu līdās, mīnus 15, plus mīnus 2k, plus 0, tālāk mīnus, pirmo sākumu ar šito. Tātad mīnus 3, jā, jo mīnus reiz mīnus būs plus, tālāk mīnus, tas gan būs pareizi, 0 bija tur, jā, mīnus 0, un pēdējais, kāds mums sanāk šiten, vai ne? Mīnus. Mīnus reiz mīnus būs plus? 20, jā, savākam ko. Tam ir, nē, un pielīdzinām šito kam? Nulē, ir vienāds ar nuli. Tagad savākam kopā un atrodam to, ko mums vajag. Tam ir jābūt nulē. Un izsakam. Jā. Jā, ļoti labi, kā ir viens. Tā, dod man šito, jo šis labāks. Tā, un tad ķeramies pie matricām. Sarakstīšu atkal. Thank you.
Tā, Viktorija Pankrātova. No. Anna Nemiro? Jā. O, labi. Tā, nāk tad ar tiem. Ar tām atricām. Uzdevums ir atrast A plus A.